šodien esam Kurbats ledus holē, kur mums priekšā principiāls duels starp divām no Latvijas čempionāta vadošajām komandām. Hokeja klubs Kurbats 4. Reizi šo sezonu tiksies ar hokeja klubu Prizma. Augstkalna metiens no zāles līnijas, turpat vārtu priekšā jau gatavs bija Jānis Spruks. Taču pārliecinoši vārtos spēlē Jānis Auziņš. Tas ir optimum, taču kļūt vēlreiz saspēlēt, vēlreiz neuzkvēr ripu. Edgars Beizaks un bīstam epizode. Edgars Homjakovs no pagalam nesekmīgi nospēlē. Edgars Homjakovs, Latvijas čempionāta rezultīvākais spēlētājs šajā epizodē. Mēr pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā Prizmē. Un viltīgi izspēlē ripus vārtu priekšu un ripa vārtos Kristaps Riekstiņš. Kristaps Riekstiņš panāk 1-0, nu nesaprotas, kurba daizsargs savā vārta priekšā. Un līdz ar skaitliskā vairākuma izskaņu izdodas atklāt mača rezultātu. Prizmas hokejistiem redzam atkārtojumā šeit Aleksejs Širokovs ilgāku laiku pietur ripu. Laukums stūrī, tad piespēle uz vārta priekš tiek bloķēta, pazaudē to Uldis Čalpa. Spēlētāji Jēkabs Vērlis tikmēr ripu piespēlē to cipulīt, kurš ātrā tempā ielauš pretinieku zonā ass metiens. Un trāpi paaizsargu nāstu rīpi Jānim Auziņam, līdz ar to spēle apturēta. Taču labi individuāli spēlē Mārtiņš Cipuls lielā ātrumā uz par rīpu. Un nu asaliņķi pats apdraud pretinieku sargātos vārus. Un saimniekiem pacīnīties par neizšķirtu šajā spēlē, izdot viņiem iegūt rīpu. Izspēlē ātrumos Bruktam labā aizsargam un Mārtiņš Kipers. Panāk rezultātu 1-1, ātri realizēt skaitliskais vairākums. Trešie vārti sezonā Mārtiņam Gipteram. Uzreiz pēc iemetiena nogāda Augstkalns rīpu Jānim Spruktam uz zonas vidus. Taču viņš atspēlē rīpu Gipteram, kurš dar ļoti precīzu metienu. Ar komandu Uldis Čāpa labs metiens Aleksejs Širokovs izpildījumā. Un tikmēr Jānis Straup mazākumā dodas uz priekšu. Ar viņu kopā Zemberg metiens rezultāts 2-1. Mārtiņam Gipteram otrie vārti šajā spēlē 4. Sezonā. Un izdodas izvirzīties vadībā hokeja klubam Kurbats un kādā veidā. Vārts skaitliskajā mazākumā un vārts gūst neviens cits kā aizsargs. Jāņas Traupas piespēle un vēlreiz precīzi Mārtiņš Gīpers. Viņa metiens bloķēts. Aizklēt, viņš rīpājas pretinieku vārtiem. Sprukts. Pietu rīpu, piespēlējas vārtiem cipu un vārts priekšā Gīpers. Gatavs hatrikam. Taču par to vēl jāpacīnās, taču viņa vietā vārds būs Toms Hartmans. Rezultāts 3-1, 42 sekundes aizdīta trešajā periodā un iegūst nozīmīgu divu vārdu pārsvaru hokeja klubu Kurbats spēlētāji. Precīzi Toms Hartmans, viņam 6. Vārdu šajā sezonā. Esam atkārtām Jānis Sprukts piespēlē ripais vārdiem Cipulim un vārdu priekšā gatavs Mārtiņš Gitter, taču lielā ātrumā pieslēdzas efektīvi. Toms Hartmans un gūst skaistus vārtus. Vārtu priekšā 40 sekundes politisko spēlēt vairāk no apsīks no tur rītu zonā. Armands Bērziņš piespēlē Jūriem Bērziņiem metiens garām vārtiem. Taču netiek līdz rīpai Aleksejs Širokovs. Mārtiņš Cipuls pretuzbrukumā ass metiens atvaira. Un vēlreiz pa masku jātrāpa rīpi Jānim Auziņam. Jau otro reizi šajā spēlē. Labs pretuzbrukums, labs vēl atkārtot spēlē Mārtiņš Cipuls, nevelti. Viņš ir viens no visa Latvijas čempionāta rezultīvākajiem spēlētājiem. Mēģināt pielgot šo aso piespēli. Vēl viens augstā metiens, atlēc rīpa vārdu priekšā, viens atkārtots metiens. Nu līdz otram atkārtotam metienam šeit rācēvs netiek. Gitters garām vārtiem. Uzbrukums smailē. Centās piespēlēt rīpa partneriem, tas īsti neizdodas. Kurbats pirmais pie rīpas, taču Kristaps Riekstiņš to iegūst. Riekstiņš atspēl apsītis, metiens ripu vārtu priekšā atlēts, taču neviens Prizmas spēlētājs nespēja pielabot rīpu. Un šeit kļūdās, un nav Cipulam ātrumu, nevar viņš aizskriet pretuzbrukumā pēdējā pusminūte šajā spēlē. Un taču Kurbats joprojām laicīgi sagaida pretinieks, un jau Mārtiņš Cipulis izšķirošies maču mirkļos, tomēr netiek galā ar Jāni Auziņu. Auziņš atkal tēlu izlidojis. Nevar joprojām, nevar doties nomainīties. Miļons rāda, ka vairs jau arī nevajag. Jā, Kaspar Cīņš šovakar šo abu komandu izpildījumā. Jānis Straup izgājienā izgūlēs Auziņš. Atvair rīpu prasa bulīt. Tiesnesim Straup, tas viņam netiek piešķirts. Taču līdz ar to
šī spēle noslēgsies un hokeja klubs Kurbats svin uzvaru. Svin uzvaru ar 3-1 par Latvijas čempionu čempionāta līdervienību hokeja klubu Prizma. Divu vārdu šokar Mārtiņu Gipteru kontā, viņš bija tas, kurš pagrieza spēli maču otrajā periodā, trešā perioda pašā ievadā. Izšķirošo pārsvaru panāca Toms Hartmanis.